Шторм с Марк. Так, Stas, tik kur esam, ko darīsim? Ko atbraucām uz Jelgavu palīdzēt vecmāmiņai, Sanis dažas briketes. Tu laikam divas tonas ar briketēm, divas paladītes. Man vēl baltās baķinkas, es galvīgi gatavs. Šis ir īdzi. Bļā, bumzis, vienkārši šis netirs. Būs liels? Būs liels, kā tās tučas lido, pasies. Čoks gatavojās. Aiziet! Pasties! Lūk, nē, nu... Raks! Duša! Man jau vajag, es... Es tā nezinu! Davai mēģinu! Прокс. Yep. Работаем. Ko par laiku teikšu, šodien sūds, ka tur krīt kaut kādi. Man ir patīk galvenais, lai nav karsts, es ienīšu, kad ir žāvams tā, ka zini, tu svīsti kā bombis. Sēdi, tās nezinu, kur likties. Ieju ūdenī, nekas nepalīdz. Jopēne! Jā, šodien baigi īstenībā gājuši traki tagad visur. Tur cilvēkiem mašīnām logus it ārā, es tur skatos sūta visi. Nenormāli traki. Mēs ar tāpu paurīt dabujām ar dažām krusas gabaliņiem. Kā jūties, ka Rīgā jau rūs laimīgs, ne? Laimīgs. Krāsā. Es žalgu tās propas. Mēli cīt, pusē nobūdžot. Jā, haču ļūbīt, kā kādā pajūt, Tonis. Nu, čo, braucam uz zāli. Es domāju, šodien mugriņi jāpapumpē. Saltikam. A kur tas mēslis brauc? Mēs jau tomēr... Pieķa. Pieķa. Iet viņa vai neiet? Šā pasīsimies. Dāvaišmi, brat. Neiet, vispār sūts. 2 litri dīzels. Hasaņa čūks. Ritīgi. Šodien muguri niekučās. Mēs kā vienmēr tapačkās. Padam ar šiem salonu certātas apbulsrunīs. Apbulsrunīs atzivi tā kā kak. Tāks. Mēs savā repertuāru. Bērnu paņemš. Ko tunsi? Tunsi tā, lai smaržot. Tuna. Šitā? Nu ko? Sveiki, gurķieši! Mūsu Gerdons Gremzīs! Jūs pirmais moments vispār no manas kulinārijas. Būs tā majonēzīt sieriņš, man būs šodien. A tu sieru vispār nopirki? Jā. Būs tās man vīstiņas. Gordon Gremzī. Čisto Gordons Gremzīs. Nav pārbērs garšo zemā. Blē, nu nezinu. Būs alīt saplīšu sieru. Короче, изгаем прогуляться. Ну, мана аугсты персоны, и Маркс музнац дул. Та лай сосилдит вас, панемсим роллеры. Ну, инжи ваткал арто, болт лай. Скок? А, болт. Ар скок, мичаткал гриб. Мичаткал гриб арто скоку избрав, бит мана лайкс избиш носалш. Да, не, мы все та, ара. Ара, ира. Ой, не, по мне. 16 грады. Вакар вал 30 бил. Маркусам аткал дарит ногу. Izdomājis. Jā, meklējam. A, jūs diez ir vienāds? Es nezinu. O, šitā ir L, ka tu esi pagājušo reizi uzvilki. L, ko es M, ka tāpēc teicu, ko mēs piešbišu. Nifigā man tiec ar divām kamerām. Marks atkal izdomāja muļķību šodien darīt blēņas. Blēņas. Blēņ! Jā, pātru līdzi. Jauniš. Paļķi. Jau, bēdē! Jau, ziplokus nevajagaši. Ja domājies, man pat elka pamazu. Pamazu? Jā. Parā vispār meģožnā? Ar kā iemās? Čūks nav rektīgi mauts. Traks. Es jau kā vienu. Hello. It's me. Kur mauksim šok? Es nezinu. Uu,
Hubačkom. No tādi vēl ir tie margi. Tā ir kaut ko ģemās, brauka. Nav ko darīt, paņemam pa centru pavaroka. Man jau patīk, ka es tipa lēkāju, un tam mums viss aparāts kustās. Ko jau tu šopka? Ratāraus? Sanāk doma? Tu tur pirīvesi un netaisi doma, ko sādu. Daj, pritaņi jūs? Davai. Kā es te toreiz ar longboardu nomaucos? Pīdies. Tu no kalna, cik izpiedīs, davai. Bļā, pagataisi sen. 51 šop. 51 bija. Tak, šodien. Savā repertuārā, protams, gribēju batoniņu paņemt, nu, protams. Aparātu grūti. Zoga. Ребята, tas ir lifehacks, kā pavēlti, parād, kas tur ir. Da, neko. Zini, starp atkodiem. Tu jau tur. Es ar tas. Es šo telefons izskatīju sāk. Šais ar vienu roku skaties, čur. Tevi kā mazo. Sāk, pa jāsamainās roku. Tāds. Nu, nāc, jau ar vienu roku, čuvok. Ko tu dzirdi? Tā kā diena ir ļoti traka. Ko tu? Banančiku samanas. Da, hujovīt, bāzes daudz taisīt grūti. Tā skāja diena. Man bez būtu pasties. Ja ir šo mašīnu. Negribu, bet, bļaik, variantu nav. Markus, jauna soma, kstāti, nopirka. Pasties parādi viņam. Da, tur kotlets, zin kā, pārāk daudz. Louis Vuitton, ķipa. Karbonārs. Nav ko rūkā tu. Karbonārs pārauda. Splitu? Jā. Trīs grūdaks, trīs plecs? Trīs grūdaka, trīs plecs. Vai pa pieci un pieci? Zībiešu, man trījos pa frizēru. Es tev gribēju pateikt, mums šodien ir grūdaks ar plecēm. Bet Markus vakar taisīja grūdaku. Viņš atkal... Atceries, pagājušais bija tas pats? Nē, es grūdaku veicu. Nē, grūdaku, taisam grūdaku. Taisam muguru. Nu, nē, ko jūs zaibaļi mani uzmest? Taisam kājas, pohoj. Vakar taisīju, taipanulsi, bļā. Otro dienu pēc kāds ar vaļi. Man pohoj, ka taisīju. Kā tu kasītī pēdējais bija? Kaisīti? Tev jau tie burgeri arī patīk, kā mums? Pirmajam vakarā ēdē, trīs burgers. Mēs teic, lai tu saprasti arī uz video, tagad teikšu mūsu sekotēm. Esam pārgājuši uz Prāļinai Pitaņiem. Nu, ko tu redzi? Nu, nopie, ārpus mājām vairs neēdam vispār. Jā, tikai mājās. Vispār. Tikai mājās, tas ir jebkura gaļa pohuj kura, jā. Rīsi, kartoška vajag, nu, snova, karoču, bāze. Nekādi nahuj saldumi, nekāds alkohols, nekas. Es uz šovu manas tiri vecais. Vakardien, jā. O, tu pasties. Blīsīt. Tad atkal viss neķi. Ak, stāti, viņam pizdā pņevmē ir, ja kāds pirks nepērk ar šo mašīnu. Ā, nu jābūt diviem pirkstiem, vai ne? Te ir ar četri. Trīs. Kas tev? Atslēgs to mašīnu, tu mašīnu aizmetam. Ā, tu privarkot, tu mauksi, vai ne? Vienu var. Vienu strādā, viņš strādā. Atkal zahujovīt sirds klapēs. Būs sūdīgi. Arī mikarti. Mēs strienam pakaļ, brai. Pasko, es paņēmu uz mājā. Bet tas nav cukuru tur, nu. Mēs jau bez cukuru visu. Zaļībā man tas cukurs. Es jau bez cukuru jāmalc. Jāmalc. Daži labi pita, jāmaidu no cukuru atbrīvēties. Mēs tieši cukuru uzņemam. 50 centu banka, protams. Zļūs pohām no rīta. Vai kokčiku kādu uzmaisīt. Un otru varbūt ar cukuru vai nakli? Nā, bez labāk. Jā, jā. Mēs... Lai saprast, mēs uz zāli malcam tagad. Dokuments rādīsiet jaunies cilvēki. Reku, daug jākārtē video dokumenta, reku dokumenti. Viņam vispār pavēlti mūsu jāvēl.
Kas ir? Būkta, blē, davā, nu. Es esmu slēpjus. Kas man, kas man ir? Nu, redzēji tagad, ka tā krusa daudziem mašīņas sabojāja? Kā tev bija? Man pēc mēnešu kapku jāpārst, bet tu redzēji, kur būs, blē. Blē, pleci lielāk tev palika. Jā, jā, mārgiši, jā. Dienēt. Davā, es pirmais tad. Oj, blē. Nu. Čau, veci. Čībā. A, prikinci kolas sapirkam. Kontrabanda. Tikai plec, nu, man pa ļubom grūdaks. Man grūdaks pa ļubom jāpumpē iekšā. Nav bijis. Grūdaks, kā esi plecis kompleks? Davai, trīs vingrojums, tad tā esi krūti. Būs trīs vingrojums. Davai. Ko tu saulī? Kas ar? Ko tu darēsi? Ko tu pumpē bicis pēc skvatra. Bicis, jā? Jā. Malac, malac. Tak, vēl viens sieviet mums. Nu, kādi komentāri? Muguru tā sāp. Tas tie muguru. Bļā, nu plēc tev izskatās, ka prabil viņus vēl labāk. Tā es prabil, tas ir točnā. Tā es prabil. Čeja, Džekurs, tas pats arī, kad es grūdeku tā izpējusi uz mīci. Nē, to es nevaru. Es jau nevaru. Man viss, man šitā nevar. Varbūt fotos kādu mobilu tāpēc. Jā, tam suri. Nē, man jau ir pīstā, es esmu salūs, kā transformers. Man kuju, man tur jālēž eļa, bet čeja es iekšā, tad personu, bļā. Man piemēr to apie viņš pārējā. Man pārējā. Progresis. Bīt. Hola. Pēci. Pēci. Jep. Vēl trīs. Vēl divas. Pats, pats, pats. Pēdējā. Jep. Zemāk, zemāk prohodim. Davai. Labi iet. Labi iet. Ar tādu svaru pumpēt. Kā esi grūti. Atmaskas, atmaskas. Давай, тайс. Йеп. Ну, окей, смотри, смалц. Акмец, веци, акмец. Дзюнекс. Смалц. Уй-яй. Ёпта. Батько в здании. Ко тэкс по яунешам, кас пардзэйс, кайс тагад? Ар ко, скатай? Ну, ар привар каутэм. Хуёва сирди, не? Kalba jau, jā. Životne. A ko teiks par jauniešiem, kas pārdzējas? Par, ar ko teiks pārdzējas? Tās pats kā citas viens, tas to paši teic. Nu kā man šodien? Nu ar privu, nu nedrīkst daudz zēt. Sūdīgi paliek. Klapans netur. Šodien, draugi, jā. Klapanusus netur. Es oficiāli ar to, laikam, DMA aizliek to vielu pārdzējas. Slikti pasportot nevaru. A, tur iepriekšējā kadrā es nofilmēju, kā tu tur guli. Pirigīti sipēri vēltas darovi un apvērumies. Bet kā viņš teica, citizens, sirds strādājot no visa. No mīlstīk, no marihuanas, no visa. Buļk, buļk. Spied, zini kā viņš? Dīvs augšā, stieļas iečītā. Viņš spiež. Uz kājām stāvēja, karoč. Uz kājām un pleciem. Čītā, tas ir. Nē, citizens, viņš saka, tev pizdām. Nu tā šodien mēs visi, mēs noķērām peredozu, peretrem, visu. Bet vēl viss turpinās, vēl laiks ir. Plāts ir šo. Kas mums ir vēl vecais? Plāts sākās. Kopā brauksim, mums arī trijos jābrauc. Jā, jā. Trijos mums vienības gatavē jābūt. Jā, jā. Jā, jā. Jā, jā. Es gan nezinu, kas tur būs, bet... Jā, jā. Vingrojums. Trīs vingrojums, 45 minūtes. Vrieme pašlo. Vrieme pašlo. Timings. No, no, no. Kasa galviņu, kasa, kasa. Kopumā, kad nenovāc. Nu, ir jau nekrasīvā. Viņam nākot, jā. Jā, 10 minūtes.
Давай, страда. А ви вкажете им Я па то змугър се. Спаднемо? А са и стъдес. Оп, излег са ти. Да. Пасмагу, ама не пишите. Пасмагу? Ама пасмагу, не. А, иста е злога. Лейла Кампл тут заебис. Лейла с Гайан се марила. Смаги? Мали пиздец смаги, короче. Я знаю, что с Там шута. А шута, то видно, что потрак с тобой. Блядь, мотал не плаца, ебать, я не слышал. Чисто не Ой, блядь. Давай. Бет мал лаба, каркантелем заходит. Да хуйня, Алекс, варс. Ай, сэр, есть вот ее. Все слышал. Я. Пиздец, ман. Маркус, блядь, половище. Постой, спой. Не, пизда, постой, спой. Синглс. Ну, пизда, ман, вызывайте скорую. Бля, я. Велрес, въебываться будешь, Велрес, да, бусы. Ман, вай, глай, ман, бучу, я там. Без свободы, скорую. Парад. Гална, я сакс, не цел, не аж. Изио там. Изио там, айз, муре, дел. Парад, по кумбин. Некори, изио там. Давай, страда. Давай. Ведь как смотришь. Давай. Я сау гилги. Маунсац. Ой, это из ротара. Да. Тушку. Кас? Ну? Екус? Kā spēks ir, bet... Da, es no piektā kaut roku. Kaut kāds pārmaiņas prasās jaunu tetuvēju. Jaunu tetuvēju? Tā pirmdien brauksim, ne? Mana dāvam dzimšanas dienā būs. Papūja. Traks. Jūs zaģipāju tiem svariem, blē. Nu, davai! Mēs jau iesūdījām. Viņš zamāk, ne? Es neesmu taisīju savu. Zamā. Priekšā nelēm. Jā! Davai, nu! Up! Aiziet! Pirksiņi! Davai! Mokam jau viņu, mokam! Zirikus ir smeklīgi, šo zālē ir klusums, tad, kad mēs trietāmies. Klusums ir, kad mēs aizējam projām. Nu, kā treniņš bija? Man patiks treniņš, jo nebūtu jums pre-workout. Blē, nu man zēk ujogala, brūdaku neuzsaisu tikai plecas. Mašīna netīra, pasties. Vakar nomazgāja, lietatiņš bija. Vakar nomazgāja, bet lietatiņš bija. Es labāk badā nomēs. Jā, labāk. Jā, labāk.